Re, viss ēters ir te! Dāvinātam zirgam zobos neskatās. Droši vien, kā ar šo varētu iesākt, ņemot vērā, ka svētki un sveicieni mēdz raizīt dažādas runas par to, vai tas sveiciens bija gauži labs, vai varbūt vajadzēja citādāk. Nu, vecā labā paruna te nākti nāk vietā. Ja, bet šogad patiešām Rīga valsts svētkos ir pārsteigusi ar neierastu sveicienu. Tradicionālos sarkanbaltsarknos motīvus nomainījuši debes zili un bronzas krāsas toņi. Turklāt pašu apsveikumu papildinājuši gan uz svētku plakātiem atainot spēka zīmes, gan arī izgaismot vidas objekti, ko rotā īpaši vēstījumi galvaspilsētas iedzīvotājiem un viesiem. Neparastais noformējums sabiedrībā tiešām raisīja plašas diskusijas. Un Ieva Strazdiņa devās noskaidrot, kas un kāpēc ar šo apsveikumu bija domāts patiesībā. Rīgas domas izglītības, kultūras un sporta departamenta direktora padomniece kultūras jautājumos Renāte Lagzdiņa stāsta, ka šī sveiciena ideja ir Latviju parādīt kā procesu, kas aizvien plūst, aizvien turpinās un kurā iesaistīts ir katrs valsts iedzīvotājs. Nu, viņš nav ieņēmis varbūt to sarkanbalts sarkano un tāds vispār zināmos simbols, varbūt, ko mēs sagaidīja tajā 18. novembrī. Līdz ar to mēs, protams, ilgi domājam par to, kas ir tas veids, kā mēs varam nodot to savu vēstiem. Darbus, kas skatāmi Rīgas ielās, palīdzējuši veidot mākslinieki Paulis Liepa un Krišs Salmanis. Mākslinieks Paulis Liepa, ar ko mēs sastrādājāmies, šis turpina patiesībā vienu viņa darbu sēriju, kur ir Milda profilā, ko var redzēt arī šajā darbā. Šī Milda tā kā veidojās tādās kārtās un zelta dzīslojumā, kas parāda mūsu vēsturi, mūsu gadskārtas, un, protams, arī šajos toņos, ko daudz arī saskatīja, arī šis arheoloģiskais tautastērps, netiešas atsaucas, protams, kas ir šis debes juma tumšs zilais un šis bronzīgi zeltainais. Ja paskatās rūpīgi tajā plakātā vai vispār tajā identitātē kopīgajā darbā, tad var redzēt tā kā Mildas sejas aprises. Viņa ir profilā un tā kā var redzēt, ka viņa ir paceltas rokas uz augšu un tā kā katrs to var saskatīt. Un tad mums likās vienkārši, nu, kas veido šo Mildu, kas veido šo brīvību. Un tad ar šiem slāņiem mēs iezīmējam, ka tur apakšā ir daudz, tā teikt, mūsu individuālie lēmumi, kolektīvie lēmumi, mūsu kaut kādu vēsturi, protams, arī kopīgā. Otru daļu no šīs sveiciena valsts svētkos veido Kriša Salmaņa radītie vides objekti. Novembris ir iezīmēta kā viena no tumšākajiem laikiem vispār Latvijas gadā vai laikapstākļos, un tad mēs domājam daudz par to, kā mēs šo gaismu vai šo gaismas vēstījumu varam vispār cilvēkiem nodot, un tad radās šī doma par to, ka mēs varētu spēcināt iedzīvotājus ar šiem spēka vārdiem un tā kā tieši viņus paust šajā gaismas formātā ar LED lentām, kas ir arī uz šiem metāla karkasiem. Vides objektos izgaismoti 4 dažādu tautas dziesmu vārdi, kas izstādīti kopumā 10 dažādās lokācijās Rīgā. Vērmanis dārzā, Ziedoņdārzā, Kronvalda parkā, arī Arkādija parkā, Tirgus laukumā Maskavas ielā un citviet Rīgas apkaimēs. Tie pilsētvidē būs skatāmi līdz pat novembra beigām, taču Rīgas ielās atgriezīsies arī citos svētkos. Rīgas doma ir apņēmības pilna sadarbība ar jauniem un zināmiem Latvijas māksliniekiem arī turpināt. Šobrīd norit darbs pie Ziemassvētku sveicienu rīdziniekiem un pilsētas viesiem. Mēs strādāsim ar mākslinieku Robertu Rūrānu, kurš ir latviešu izcelsmes mākslinieks, ilustrātors, kurš ir daudz strādājis arī ar starptautiskiem medijiem, bijis uz New York Times vākiem un tamlīdzīgi. Šī būs pirmā reize, kad viņa tā teikt darbi arī parādīsies Rīgas pilsētvidē. Ieva Strazdiņa, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.